šī rīta viešņu. Līgu Pērziņu, uzvedību LV vadītāja, par Eiropas pieredzi darbā ar Ukraiņu skolēniem, par mobingu latviešu skolās un par mācību programmu. Sveika, Līga! Labrīt! Šobrīd Latvijā mīt aptuveni 10 000 Ukraiņu bērnu, no kuriem valsts pirmskolas un vispārējās izglītības iestādes apmeklē mazāk nekā puse. Pārējie devuši priekšroku Ukraiņas piedāvātajām tālmācības programmām. Pastāstiet, lūdzu, kādas ir grūtības iekļaujot Ukraiņu bērnus Latvijas izglītības sistēmā? Kas ir tie pirmie šķēršļi, kas rodas, un pirmās problēmas, kas rodas? Nu, es domāju, ka jāsāk ar to, ka Latvijas izglītības sistēma nav iekļaujoša kā tāda. Tas nozīmē, ka jau iepriekš un vienmēr ar grūtībām iekļauties ir saskārušies gan ļoti talentīgi bērni, gan bērni, kuriem ir kādas lasīšanas vai rēķināšanas grūtības vai arī bērni, kuri izskatās savādāki. Un šis ir ļoti nopietnas jautājums arī, ja mēs skatāmies par to, kā palīdzēt Ukrainas bērniem. Jo tāpēc, ka sabiedrība parasti vai nu viņa ir iekļaujoša vai viņa nav iekļaujoša. Nevar būt tā, ka mēs zinām, kā palīdzēt, piemēram, bērniem ar disleksiju, ja, bet mēs nezinām, kā palīdzēt, piemēram, bērniem ar uzvedības grūtībām vai, piemēram, kā palīdzēt jauniešiem ar depresiju. Jā, un tātad šajā brīdī, ko mēs arī pamanījām, tad, kad nāca bērni no Ukrainas jau Latvijas skolās, ka mūsu pedagogi nebija gatavi. Nebija gatavas arī skolas un nebija gatavas arī klases. Un te ir tādas divas mazas nianses, jo tāpēc, ka parasti mēs esam ļoti labi kampaņās. Tas nozīmē, ka... Uz papīra. Teorijā. Teorijā, jā, un arī tā kā, nu, tagad mēs varētu uzvarīt kādam pajautāt, kā viņiem iet, un viņi varbūt saņemtos un pastāstītu, nu, cik mums labi gāja tur kaut kādā, tur viņš bija eglītē, vai viņš tur bija kaut kur, es nezinu, kaut kur mēs aizbraucām ekskursijā kopā un gāja labi. Bet tā lielākā vajadzība, kas ir mūsu bērniem, kas ir Ukrainas bērniem, kas ir Latvijā, ir... Ļoti, ļoti ātri izveidot rutīnu, ļoti ātri izveidot ritmu, ļoti ātri izveidot tādu precīzu dienas kārtību. Jo tāpēc, ka ritms, dienas kārtība, rituāli, arī jauni rituāli, tas ir signāls, ka dzīvē kaut kas sāk nokārtoties. Tieši šie rituāli ir tie, kas dod šo te drošības sajūtu. Un ja šajā brīdī mēs kā prioritāti liekam, kā bērni iemācīsies vēsturi vai kā bērni iemācīsies tur, nezinu, to pašu literatūru apgūs. Tas varbūt nav tas nemaz tas pirmais, vai ne? Nē, tas nav nemaz pirmais, jo tāpēc, ka tajā brīdī, ja mēs iedodam šo drošības sajūtu, ja mēs iedodam sajūtu, ka tev ir draugi, mēs iedodam to sajūtu, mēs par tevi parūpēsimies, jā. Tad nomierināsies prāts un arī sekmes atnāks līdz, jā, bet ja mēs liekam pirmo tur tā kā tagad ieskaitas nolikt, kā tagad tur apgūt tur latviešu valodu vai kā tagad tur iemācīties, kā tur tagad ģeometriju salīdzināt ar Ukrainas skolām, tad tas radīs milzīgu stresu pedagogiem, tas radīs milzīgu stresu visai klasei. Un tas radīs arī tam nabaga bērnam stresu, jo tāpēc, ka viņš jau tā ir tik daudz, ko dzīvē zaudējis, un tagad viņš saprot, ka viņš arī skolā nonāk zaudētāja pozīcijā, kur viņam visu laiku jāskrien līdzi. Bet tas izklausās tik pašsaprotami. Kāpēc tā nenotiek? Kāpēc mums ir, vai tā ir skolotāju nespēja pielāgoties atšķirīgai situācijai un vēlme visu likt vienā kastītē, vai kur ir tā problēma? Nu, tas, kā es redzu to problēmu, ir, ko mēs liekam kā vērtību. Vai mums vērtība ir bērns, vai mums vērtība ir atzīme, vai mums vērtība ir tas, ka tātad šis bērns, viņš padara lēnāku šo te izglītības procesu un mūsu skola varbūt zaudēs kādu punktu reitingu sistēmā. Jā. Bet varbūt, jā, pēdīgi sanāca. Nu, jā, diemžēl arī nākamais jautājums nav īpaši priecīgs, bet, nu, es gribētu, lai mums klausītāji apmēram saprot to situāciju, kāda tā ir un kāda ir realitāte, jo arī mobings nekur nav pazudis.
Un man tas šķiet prātam neaptverami, bet mobings notiek un ir dzirdēt dažādas stāsti, kā ir ar to, ko ukraiņu bērni piedzīvo tieši no klases biedriem, ierodoties jaunā izglītības iestādē. Nu, jā, tas nav noslēpums, ka mūsu, es nezinu, kas pašvaldības vai kas ir, daudz ir kļūdījušies un faktiski viņi ir sūtījuši un tā kā novirzījuši bērnus no Ukrainas klasēs, kur pedagogiem vērtību sistēma atšķiras. Tas nozīmē, ka viņiem ir savādāki politiski uzskati, nekā tas būtu no pieņemts un tā kā tas būtu, kā tam būtu arī jābūt, jā, un faktiski. Un mēs esam piedzīvojuši tiešām šādus gadījumus, ka šie pieaugušie, kuriem ir savādāka politiskā pārliecība, viņi jau paši neko nedara. Tas nozīmē, bet bieži vien vardarbība un mobings sākas no tā, ka mēs vienkārši atļaujam notikt lietām. Tas nozīmē, ka mēs redzam, kā par kādu bērnu pasmējies par viņa vārdu, no lietošana, pasmējies par viņa izskatu, un tas pieaugušas neko nedara. Un šajā brīdī klase viņa pieņem, ka tātad tas ir normāli. Tas tātad var turpināt. Jā, ka par šo bērnu var paņirgāties, par šo bērnu var tā kā pasmēties kaut kādā veidā, par šo bērnu varētu arī, piemēram, neiekļaut viņu kādā grupā, darba grupā, jo tāpēc, ka viņš ir lēnāks. Un faktiski tā, manuprāt, bīstamākā vardarbība nav tā, par ko mēs runājam, ka kāds rāda ar pirkstiem. Bīstamākā vardarbība ir tieši šī te ignorance, ka mēs pējam garām, ka mēs pasakam, hei, klausies, tas nav draudzīgi, ja, kad un mums tieši, faktiski tā, tā kā tādā mobinga kontekstā, tā pamatlieta ir tāda, ka klasē vienmēr notiks tas, ko pieļauj pieaugušie. Un vai tā ir nezināšana, ka viņi vienkārši nesaprot, kā tik galā ar sarežģītu klases dinamiku. Vai tā ir tāda apzināta rīcība, tad vienalga. Bet rezultāts ir tāds, ka faktiski bērns, kurš jau ir cietis, un viņš ir cietis ļoti daudz un ļoti ilgi, viņš atkal nonāk vidē, kur viņš tiek atkal, viņam tiek darīts pāri atkal. Un tā nedrīkst. Vai notiek tā, ka ukraiņu bērni mēģina tātad uzsākt mācības kaut kur un saprot, ka pret viņiem neizturas labi, ir saskars ar problēmām un tad nolēma, ka tomēr nē, tad labāk tad mācīties attālināti Ukrainā? Jā, tā tas ir un tur faktiski, jā, tas atkal ir jārunā no ar katru gadījumu atsevi. Jā, tā tas ir pirmais, tas ir punkts, jā, tā tas tiešām arī ir. Un otrais, kas ir arī būtiski šajā gadījumā, ir, ka mums tiešām jāsaprot to, ka mums ir svarīgi, ka Ukrainas bērni ir skolā nevis tikai tāpēc, lai viņi dabūtu atzīmes fizikā vai vēsturē vai matemātikā, bet tiešām, ka skolai ir jābūt šai drošajai videi, kur viņš zina, ka viņš pamodīsies no rīta, viņš ies uz skolu, ka viņš paēdīs pusdienas, ka viņš iemācīsies arī mūsu kultūru, viņš atradīs jaunus draugus, jo tāpēc, ka attālinātā mācīšanās atrisina ļoti, ļoti mazu daļu no tām visiem tiem jautājumiem, kas šim bērnam ir jārisina. Ja? Un faktiski tā būtiskākā lieta ir tieši šī psiholoģiskā drošība. Jā, bet var saprast, tāpēc, ka viņi ir šobrīd aizbēguši no kaut kā briesmīga, no absolūtām šausmām, un viņi ir iebēguši iekšā vēl jaunās problēmās. Protams, ka jā, uz viņiem nešau, jā, viņi ir it kā drošībā, bet kas notiek psiholoģiski, tas arī ir nopietns jautājums. Ko darīt? Kādi risinājumi, ko mēs varam darīt, lai kaut ko uzlabotu vispār mūsu sabiedrībā? Un ne tikai varbūt runājot par ukraiņu bērniem, bet vispār, ko mēs varam darīt, lai mūsu sabiedrība kļūtu tāda iekļaujošāka un pieņemošāka, lai mobinga kļūtu mazāk, jo man vienkārši katru gadu vis kaut kur parādās tie topi un visur mēs esam tik augstu šajos topos. Man ir ļoti liels dusmas par šo, jo es pati arī esmu piedzīvojis mobingu skolas laikā un es domāju, ka vispār ir grūtāk atrast kādu, kurš nav piedzīvojis, nekā kādu, kurš ir. Jā, un tāpēc es arī sāku par šo iekļaujošo, jo tāpēc, ka tas ir tāda liela mācība vispār sabiedrībai kā tādai. Tas tiešām nav stāsts par vienu bērnu, tas nav stāsts par kā mēs
dzīve, nu, tas nav stāsts par tiešām par Ukrainas bērniem, tas ir stāsts vispār par to, ko mēs redzam kā vērtību. Vai mēs redzam vērtību šos te perfektos bērnus, kas sēž taisnām mugurām un atbild un nekustās starpbrīžos un visu dara kā pieaugušie liek, vai tiešām mēs ļaujam bērniem būt bērniem. Nu, lūk, tā kā līdz ar to mums ir vienmēr jāatcerās par to, kas šajā brīdī ir vissvarīgākais. Ja? Un otrām kārtām, nu, kas ļoti labi palīdzētu, ir, ja mēs kā sabiedrība paliktu iecietīgāki pret kļūdām. Un tīpaši bērnu kļūdām, jo tāpēc, ka tas, ko mēs bieži vien dzirdam, ka tur pedagogi saka bērniem, ka tā kā tev darba vidē tev neviens neļaus pārrakstīt vai darba vidē tev neviens neļaus kavēt. Jā, mums arī bērnībā teica, ka jums nu, ka nebūs nekad tā, ka kalkulators vienmēr pa kavetē. Paskatieties, kur mēs esam tagad. Jā, jā, jā. Tieši tā. Un līdz ar to pirmais ir, ka jo labāk mēs izturēsimies pret tiem, kam ir grūtības, jo labāk visa sabiedrība izturēsies arī pret mums. Tās ir faktiski, ka mēs paši bēgam no tā, ka mēs esam dažādāki, ka mums ir vajadzīga palīdzība. Tātad tas ir pirmais, ja tātad sākt ar tām vērtībām. Otrais ir, kas arī ļoti labi var palīdzēt tieši skolās ar Ukrainas bērniem, ir veidot draudzēšanās grupiņas. Jā, un arī visos smalkos rakstos ir pateikts, ka Latvijā ir ļoti maz Ukrainas pedagogu, bet patiesībā viņi nevar izturēt ļoti daudzas tur tās formālās prasības, lai viņi tiešām varētu mācīt Latvijas skolās. Bet ja būtu ārpus klases nodarbības, ja būtu vide, ja mēs spētu radīt vidi, kur šie bērni varētu parādīt savas stiprās puses, ja viņi varētu parādīt savus talentus, ja viņiem būtu tāda droša vide, kur viņi vienkārši varētu būt viņi paši un smieties, un būt laimīgi kaut kādu konkrētu brīdi, tas jau ļoti palīdzētu. Kas vēl Latvijā ļoti trūkst, un skatoties arī tādu Eiropas pieredzi, ir īpaši Lielbritānijas pieredzi, ir mums trūkst tādas labas apmācītas, viņas saucās badīs šīs mm-hmm. sistēmas, ja šīs te draugu sistēmas, kur tajā brīdī, tad, kad bērns, vienalga vai viņam ir kādas speciālās vajadzības, vai tas ir bērns no Ukrainas, viņš ienāk iekšā skolā un viņam tiek piestiprināts bērns, kāds, kurš iepazīstina viņu ar vidi. Viņš iepazīstina ar rakstītajiem noteikumiem, ar nerakstītajiem noteikumiem skolā. Nu, tāds savējais uzreiz. Jā, savējais. Tā kā tāds lielais brālis vai māsa paņem variņā. Jā, tieši tā. Un Latvijā mēs ļoti baidamies no tā. Tāpēc, kad kāds pasaka, tas viņš būs noslogots, un viņš jau tā ir pārkrauts ar mācībām. Tā kā varbūt arī atceries savā bērnībā, ka mums vienmēr skolā bija kādas meitenes vai zēni, kuri uzņēmās šefību. Un ja viņiem to neļāva darīt, tad viņi to darīja ļoti neveselīgā veidā. Jā, un šajā brīdī mēs varētu vienkārši šo te bērnu pozitīvo enerģiju rūpēties par kādiem, pārvirzīt tādā pozitīvā veidā. Jā, es domāju, ka tas nāktu par labu ne tikai tam, kurš ierodas jaunā vidē, bet arī tam, kuram šī atbildība tiek uzticēta, un tas tik daudz ko iemācīt. Jā, un te ir tāda viena lieta, bet kas ir, ko dara ļoti labi Lielbritānijā un, diemžēl, ko nedara Latvijā, ir, ka šie bērni, kas rūpējas par citiem bērniem, tiek īpaši apmācīti. Jo, ko mēs piedzīvojam Latvijas skolās, ka tātad skolotājs ievad iekšā bērnu no Ukrainas un saka, nu re, kur viņš ir, tātad klausies, piemēram, Kristīne, Gati, jūs esat gudrākie bērni, tagad palīdzat viņam. Mm. Un ļoti bieži šiem bērniem ir arī tāds instinkts palīdzēt, un viņi palīdz, un bieži vien arī Latvijas skolās pedagogi sāk teikt, tā kā, Gati, kāpēc tam tur bērnam ir tādas sekmes, kāpēc viņam tur nesanāca, patulko viņam to, un kas notiek, ko mēs arī redzam, tagad Latvijas skolās ir īpaši, mēs to redzējām maijā, mēs to redzam tagad, kad atzīmes tiek izliktas, ka šiem bērniem, kas uzņēmās rūpes, nespējot sabalansēt savus lodzi, viņi savas sekmes pazemina. Un viņiem paliek skumji, un viņi paliek pasīvi agresīvi. Jā, jo viņiem liekas, ka viņus tagad izmanto kaut kādā veidā. Un tāpēc atkal mēs nedrīkstam iemest ne tos bērnus un arī ne pieaugušos, kuri grib palīdzēt. Un es domāju, ka jūs šeit arī esat piedzīvojuši ļoti daudz gadījumus, kad vienkārši tāda nekontrolēta, nemākulīga palīdzība var nodarīt pat pāri. Jā, un jā, tā kā mācīt viņus palīdzēt, jā, un, protams, ka mācīt arī pieņemt palīdzību. Mēs nedrīkstam atstāt šos palīgus vienus.
Sakiet, vai Eiropā, jūs minējāt Lielbritānijas, tas gan nav laikam tieši par Ukrainu, tas badīja sistēma, bet nu vispār tas tā ir. Kā iet tieši Ukraiņu bērniem citās valstīs, kā iet Eiropā, vai tur situācija ir citādāka ar viņiem? Šī te badīja programma, viņa arī ir, viņa piemērota visiem bērniem. Jo tāpēc, ka arī uz to pašu Lielbritāniju un arī citām valstīm viņiem jau arī nāk bērni un jaunieši arī no citām kara zonām. Jā, ka tas, nu, faktiski Ukraina, diemžēl, nu, tā jāsaka, viņa nav unikāla. Jā, un bēgļi nāk no dažādām pasaules valstīm un dažādos laikos. Un tā, zināmā mērā, ir diezgan jauna situācija Latvijā, jo tāpēc, ka pirmo reizi Latvijā ir ienākuši tik daudz bērni. Tātad pirmais ir, ka tātad šī te badīju sistēma, vispār atbalsta sistēma ir par iekļaušanu kā tādu. Viņai ir jebkuram bērnam, kam ir nepieciešama iekļaušana kādā. Tā, man ir tagad tā doma galvā. Kamēr mēs šo izveidot tādā valstiskā līmenī, droši vien paietu gadi. Vai ne? Daudz gadi. Bet, ja mums, piemēram, mūs klausās kāda skolotāja, kuri grib kaut ko darīt un grib šo izmēģināt, vai skolotāji var paši izrādīt iniciatīvu, atrast kaut kur informāciju, materiālus un izmēģināt paši šo kaut kā apmācot saviem spēkiem? Protams, ja ir nu, ja ir laiks un spēks, es nesaku, ka skolotājiem ir ļoti daudz brīvā laika, nebūt, ne, bet, nu, vienkārši varbūt tiešām kāds ir gatavs mēģināt. O jā, noteikti to vajag un to ir vērts darīt, jo tiešām materiāli ir daudz un tas, ko es aicinātu pedagogiem un arī jebkuram pieaugušajiem, kas saka, ka es esmu pārguris un tā jau man ir ļoti daudz lietas, ir veikt tādu inventarizāciju dzīvē, no kā mēs pārgurstam, jo tāpēc, ka ļoti bieži mēs pārgurstam no tā, ka mēs netiekam galā ar klimatu klasē. Un ja ir psiholoģiski draņķīgs klimats, tas nozīmē, ka bērni būs noguruši, bērni pretosies, viņiem būs ļoti grūti mācīties un viņi nesasniegs rezultātus. Bet šajā brīdī, ja mēs veltīsim dažas stundas, lai saprastu, kādā veidā šo kolektīvu veidot psiholoģiski patīkamu, mācības raisīsies, būs enerģija, būs arī sekmes un bieži vien tas ir tiešām par iespēju nedaudz atkāpties malā, veltīt dažas stundas un pēc tam atgriezties jau jaunā kvalitātē. Es domāju, ka tas ir reāli un izklausās tiešām iedvesmojoši līguma. Man bija ārkārtīgi interesanti ar jums parunāt. Es ceru, ka mūs arī sadzirdēja un varbūt arī vecāki ar saviem bērniem var pārunāt, kāds ir klimats klasē un kas tur īsti notiek. Tā kā, nu, cerēsim, ka mēs ar katru dienu tomēr pieaugam un kļūstam gudrāki.